mūsu sarunu esam aicinājuši premjerministri, lai dotu Strājumu. Labrīt! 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 Strājums kundze, nedēļas nogalē Eiropas padomes sēdē Briselē tika lemts par to, ka Eiropas komisijai ir jāsagatavo jaunas sankcijas, ar ko vērsties pret Krieviju, ņemot vērā tās rīcību saistībā ar Ukrainas notikumiem. Tomēr ir vairākas valsts, kas diezgan kategoriski iebilst pret šīm sankcijām, tostarp arī Slovākija. Un, tiek uzskatīts, ka tas iemesls ir tas, ka šīs valsts ir ļoti atkarīgas no Krievijas, savukārt tas iebilst, ka sankcijas nav iedarbīgas, risinot attiecības ar Krieviju. Kā jūs uzskatāt, vai sankcijas tiešām ir neproduktīvas? Es piedalījos šajā samitā un lēmumu par sankciju, jauno sankciju priekšlikumu izstrādāšanu, ja Krievija turpinās agresiju Ukrainā, atbalstīja visas valstis. Visas valstis. Protams, bija diskusija, un tā diskusija bija vismaz 6 stundas šo jautājumu. Un tās valstis, kas ir minētas presējas, redzēja, jā, tās valstis šaubījās, vai sankcijas ir bijušas iedarbīgas, bet šo priekšlikumu pieņēma tālāk strādāt sankcijas, pieņēma visas valstis. Neviena valsts neatturējās. Bet katra no mums, katrai valstī, taiskaitā Slovākijai, Latvijai, Vācijai, visi mēs skatīsimies komisijas priekšlikumu, tieši ko komisija strādās, un mēs varēsim vērtēt, un nedēļas beigās tad arī valdību vadītājiem piedāvās gala versiju. Mūsu diplomāti strādā Briselē, un katra valsts izvērtē, cik ietekmējuši varētu būt, teiksim, uz konkrēto valsti, Eiropas piedāvājums, bet visas valstis, visas, tā skaitā Slovākija, Ungārija un Čehija un Kipra piekrita, ka ir nepieciešams tālāk strādāt par sankciju priekšlikumiem, jo citu iespēju jau nav. Neviena valsts nebija gatava uzsākt, ka NATO vai Eiropas Savienība uzsāk militāro intervenciju tādā vai citā veidā Ukrainā. Strājums kundze, tostarp šajā sarunā Dombrovskungs nekļuva par Eiropadomes prezidentu. Vai viņam joprojām ir labas iespējas ieņemt Eiropa komisāra amatu? Latvija ir apmierināta ar Tuska kungu, jo Tuska kungs ir jaunās valsts pārstāvis un ļoti labi izprot situāciju, kas mums ir. Un tas ir gods, ka Dombrovskungs kungs tika vispār izskatīt viņa kandidatūru, jo 4 cilvēkus tikai izskatīja no Eiropas Savienības. Es tikos ar Junker kungu, un tas, ko Junker kungs man apliecināja, ka es varu apliecināt, ka Dombrovska kungam būs, teiksim tā, pienācīgs, viņa spējām pienācīgs amats. Junker kungs paziņo samatus 8. septembrī, tas ir plānots tagad, tāpēc es nevaru pirms Junkera kunga atklāt to, ko viņš man teica un informēja, kādu amatu viņš piedāvās Dombrovskungam. Bet tātad Junkera kungs ir apstiprinājis, ka Dombrovskungam būs eirokomisāra amats? Eirokomisāra, protams, bet arī cienījams amats. Finanšu tātad sektorā un ekonomikas? Finanšu un ekonomikas sektorā, jā. Tas ir jau droši? Nu, es jums varu pateikt, to man teica Junkera kungs sestdien. 8. septembrī, tātad zināsim. Vai viena nedēļa, nu, jādomā, ka liels izmaiņas šai nedēļā nenotiks. Vēl kāds jautājums. Redzot pieaugošo Krievijas agresiju un arī bravūrīgo attieksmi no Putinkunga puses draudot pat Barozo kungam, un arī tāpat redzot militāros transporta līdzekļus mūsu pierobežā arvien biežāk, vai šajā jaunajā situācijā var teikt, ka Latvijas drošība kļūst apdraudētākā? Nē. Izsakot, ne, jo nekas nemainās. Mēs esam NATO dalībvalsts un mēs esam Eiropas Savienības dalībvalsts. Un mēs redzam arī citu rīcību, ka NATO valstis, tā skaitā Latvija kopā ar citām NATO valstīm, veic dažādus pasākumus, lai šo drošību vēl vairāk stiprinātu. Un kā jūs nu pat paši runājat par ātrās reaģēšanas vienību, kuru mēs šodien valdībā izskatīsim un kur Latvijas nozīmīgs karavīru skaits piedalīsies. Ir arī citi pasākumi, kas tiks izskatīti NATO samitā šīs nedēļas nogalē. Un tas, ko Latvija un Baltijas valsts uzskata, ka šeit ir jābūt ilgstošai NATO spēku klātbūtnei. Un es ticu, ka lēmums būs tieši atbalstošs šādu ilgstošu spēku uzturēšanu šeit.
Līdz ar startautiskajām aktualitātēm būtiski tomēr arī pašmāju notikumi. Viens no tiem ir bankas Citadele pārdošana. Vai pārdodot šo te banku ASV investīciju fondam nav bažas par to, ka vēlāk tā varētu tikt pārdota tālāk jau, piemēram, krieviem vai skandināviem, un līdz ar to šī te sektora dažādošana, par ko pat arī minējāt vienā no mūsu raidījumiem, izgāstos? Nu, tas viss ir atkarīgs no līgumiem, kā tiek parakstīts par šo pārdošanu. Mēs 5. septembrī saņemsim piedāvājumu no investora, un valdībā tas tiks skatīts 16. vai 15. septembrī. Līdz ar to viss ir atkarīgs, kā Latvija sakārto šīs līguma attiecības. Tātad līgumā varētu tikt ierakstīts, ka šo banku nedrīkst pārdot? Jā, tas ir diskusijas arī ar Eiropas Erabu, un mēs esam kopēji īpašnieki šobrīd Citadelē. Līdz ar to tas būs arī saskaņots ar Eiropas rekonstrukcijas un attīstības banku. Vai investīciju fonds varētu piekrist šādam līgumam? Nu, pagaidīsim līdz 5. septembrim un pagaidīsim līdz 16. septembrim. Jo investori parasti negrib, ka pirms galējā lēmuma pieņemšanas, ka tiek runāts par investoru tieši priekšlikumiem un prasībām. Vēl viens pārdošanas process ir Liepājas metalurga pārdošana. Skaidrs, ka ir svarīgi, tātad, lai rūpnīca atsāk darbu, taču starp diviem pretendentiem tātad ir Ukrainas uzņēmums un Krievijas uzņēmums, Krievijas uzņēmējs. Vai tas tomēr nerada tādu bīstamu atmosfēru, ka no vienas puses cenšamies mazināt Krievijas ietekmi Latvijas biznesa vidē, tomēr šo uzņēmumu varētu pārdot Krievijas uzņēmējiem, un no otras puses, ja tas ir Ukrainas uzņēmums, tomēr šobrīd šajā valstī ir liela neskaidrība, nenoteiktība, vai tā nav tāda bīstamības situācija? Latvijai svarīgi, lai Liepājas metalurgs strādātu. Tas ir prioritāri. Jo tie ir tūkstoši vairāk kā tūkstoši cilvēki, kuri septembrī beig saņemt pabalstus, bezdarbnieku pabalstus. Mums ir svarīgi, lai rūpnīca sāktu strādāt. Un maksātnespējas administrators ir izvērtējis visus piedāvājumus, un šie divi piedāvājumi bija objektīvi labākie. Gaidīsim pēdējo priekšlikumu, tad vienam ir jāpaliek, un tad skatīsimies. Šobrīd es varu apliecināt, ka maksātnespējas administrators ir strādājis ļoti rūpīgi ar visiem piedāvājumiem. Mums svarīga cena, mums svarīga, lai tālākas investīcijas, mums ir svarīga, lai uzņēmums strādātu. Kas par to liecina, ka viņš strādājis rūpīgi? Nu, tā informācija, kas manā rīcībā un kreditori sako līdzi šim darbam, gan mūsu valsts kasa, finanšu ministrija, un es neesmu saņēmusi, teiksim, iebildumus no kreditoriem. Šonedēļ dosieties darba vizītē uz Londonu. Kāds būs tās mērķis? Nu, tā būs Londona, pēc tam būs Brisele. Londonā mēs atklāsim pastāvniecību mūsu jauno. Es tikšos ar mūsu diasporu, un atpakaļ ceļā es dodos uz Briseli pirmdien, kur es tikšos ar reģionālo komisāru, lai mēs varētu apstiprināt mūsu darbības programmas fondu un varētu uzsākt fondu apkūšanu. Lielas paldies, Straujums kundze, lai jums veiksmīgu vizīti!